Vai kāds ir iedomājies par to, no kurienes cēlusies glītrakstīšana, ko sakoptā veidā apzīmē par kaligrāfiju? Vai kāds zina, kādēļ tā ir izdomāta? Kurš to ir izdomājis? Vai zinat par pirmo cilvēku, kurš uzzīmējis, uzrakstījis šos burtus, kas mums jau ir ierasti? Kaligrāfijas vēsture iet tik tālu gadsimtos, ka jums pat grūti būs iedomāties. To, kas ir pirmās kaligrāfijas pazīmes, varam atrast vēlākās Ēģiptes faraona cilts valdīšanas laikā, aptuveni 2. Gadsimtā pirms mūsu ēras, kad rakstībā sākuši parādīties simboli, kas apzīmēja nevis priekšmetus vai parādības, bet gan vārdu zilbes. Vajag ņemt vērā, ka seno eģiptiešu rakstība bija domāta dieviem, laikmetiem, to iekala akmenī un rakstīja uz papirusiem. Tā bija domāta iemažināt pēctečiem izcils faraonu darbus. Tā bija ļoti cēla un dekoratīva. Bet tajā pat laikā, kad svētnieki noliktuvās veda karavānas ar graudiem, dārgumiem vai nodokļiem, viņi taču veda ierakstus. Cik vezumi ar kviešiem, cik ar līnu. Kad tev garām ātri iet karavāni, tev nav laika smalki zīmēt hieroglīfus. Šīm piezīmēm bija izdomāta ātrā rakstības sistēma. Šie ieraksti ar kociņiem uz vaskotām tāfelītēm arī kļuvuši par rakstības, ko mēs saucām par rokrakstīto pirmsākumiem. Bet šādi ieraksti ilgi neglabājās un arī netika augsti vērtēti. Faraona laikmetā māka rakstīt bija elitāra un pat reliģioza. Vēlāk parādījās Romas kvadrāta šrifts, kas bija domāts tekstu izkalšanai uz akmens plītīm, bet nepieciešamība pēc ātra pieraksta vēl joprojām saglabājusies. Pēc tam parādījās vēl divi rakstības veidi – agrīnā un vēlākā Pompejas rakstība, kad visām zīmēm bija vienāds augstums, bet ar laiku ātri rakstot tam sāk veidoties ārpus rindiņas elementi uz augšu un uz leju. Karalingu dinastijas valdīšanas laikā rakstībā jau parādījušies mazie burti, kuri grafiski izskatījās pēc maziem pēdarainiem ripulīšiem. Tie vēl tika rakstīti kvadrātiņos, taču tiem no rindiņas uz augšu un uz leju bija tā kā kājiņas. Tos rakstīja ātri, taču nosaukt to par rokrakstu mēs vēl nevaram, jo tā plānā robeža, kad mēs jau viduslaiku rakstību varam saukt par kaligrāfiju, ir kā vēl visiem tekstiem, burtus atdalīja vienu otra, nesavienojot savā starpā. Maska viņi visu rakstīja kopā, viņi vēl neizmantoja punktuāciju, viņam nebija ne komatu, ne punktu, ne darīja citu zīmju, un viņi neizdarīja nekādas piezīmes, kur beidzās teikums un sākas nākamais. Teksta lapuse izskatījās pēc tādas kopējās melnas masas, un lasīt tādu un saprast jēgu bija pagrūti. Tā rakstība ir stingra kā melna sēta. Visas rindiņas ir taisnas un cieši vienā ar otru saspiestas. Pati lapas puse, kas rakstīta ar gotisko šriftu, atstāja kaut kā tumšā iespaidu, jo starp burtiem ir maz baltā papīra. Tos burtus rakstīja lēni, pat iespējami zīmēji, un tie aizņem daudz vietas uz papīra un daudz laika rakstīšanai. 1500. Gados bija vēl lietojama rakstība, kurai iesākumi meklējami 6. Gadsimtā. Tā bija meravingu rakstība, kas bija tik sarežģīta, samākslota, ka to izmantoja tikai diplomātiskā sarakstē un tā tikai virsrakstos. Blakus tai vienmēr bija rakstības, ko saucām par rokrakstu rakstību, un viduslaikos bija gotiskie kursīvi, un grafiski tie atšķērās ar to, ka tika rakstīti nevis taisni vertikāli, bet ar slīpumu. Tas parādās dēļ tā, ka tā vienkārši ir ātrāk. Un iekšējās vēstules no sievas vīram, atved man to, bet mājās notic tas, bija rokrakstu rakstībā. Ap 1500 gadiem, kad Itālijā sākas humanisma laikmets, ir augusi interese pret senromas autoru darbiem – Aristoteles, Platons un citi. Tā kā viņu darbu oriģināli līdz tiem laikiem nav saglabājušies, bija pieejami tikai pārrakstītos viduslaikos variantos, tad itāļu humanisti ir pieņemuši tos par oriģināliem, nedaudz uzlabojot to rakstību Karolingu minuskulā un nosaukuši par antikvu, domājot, ka tā ir rakstījuši romieši. Tāds lūk vēsturiskais incidents. No šīs antikvas renesanses laikmetā arī parādījās tā rakstība, ko tagad saucam par kaligrāfiju. Tieši tajā laikā
Itālijā ir dzīvojis sabiedrisks darbinieks, jurists, filozofs, tirgonis Francesco Petrarca, kurš pie tam ir arī bijis ļoti labs kaligrāfs. Viņš dievināja šos seno šriftus, viņš uzturēja skolu, kur tos mācēja un pats tos izstrādājot, izplatīja tādas grāmatas. Grāmatas augsta vērtēja skoloti cilvēki un uzskatīja tās par paraugiem. Kā jau tā ir rakstīts, tad tā ir labi. Tagad es varu nosaukt pirmo vēsturisko datumu. Tas bija 1577. Gads, darbības vieta Madrīde, Spānijas galms, un tur tiek dots uzdevums Francisco Lukam izveidot oficiālo galma kanclēja šriftu, ar kuru tiks rakstīti valsts dokumenti. Šīs rakstības izskatam bija jākļūst par garantu tam, ka šis ir tik tiešām oficiāls dokuments. Ar šo laiku, par nožēlu skolas bērniem, sākas periods, kad šai rakstībai pievienojas komati un visas citas gramatiskās zīmes. Iegaumēt valodas rakstību kļuva sarežģītāk, bet izlasīt un saprast jēgu kļuva daudz vieglāk. Lielbritānijā sāka izmantot saiknes starp burtiem un vārds kļuva vienots, kas arī raksturo kaligrāfijas rakstību. Jau vēlāk baroko un rokoko periodos kaligrāfijas rakstība, iemantojot arābu skripta elementus, pieņēma sprogas un ornamentālos burtus uz puslapu. Kaligrāfiju sākuši iekļaut obligātajos jaunatnes apmācības priekšmetos. Starp citu, ja nu jūs izlēmāt arī iemācīties rakstīt kaligrāfiski, tad nav jānonīkst mēģinot titulburtus arī rakstīt ar spalvu. Tos, kā likums, parasti zīmēja ar otām pēc zīmuļa ieskicējuma. Bet te rodas loģisks jautājums. Priekš kam tagad, totālās datorizācijas laikmetā, prasta rakstīt ar spalvu? Mūsdienu dokumentiem, ko raksta ar rokām kaligrāfi, diplomiem, godrakstiem, apliecībām, apsveikumiem, jānes uz sevim izsniedzēja cieņu. Tāpat ar roku rakstītas šriftus izmanto reklāmā, uz parfumierijas un dargo aksesuāru iepakojuma, operas un koncertu afišās. Mācoties kaligrāfiju, cilvēks trenē savas rokas plaukstu tikpat cītīgi, kā piemēram to dara mūziķi. Rakstīt kaligrāfiski un spēlēt klavieres vai vijoli prasa vienādu koncentrēšanas pakāpi un veido iekšējo ritmu. Rokraksts ir cilvēka attīstības līmeņa vizītkarte. Rokas kustības trenē mūsu smadzenes. Tad, ja mūsdienās cilvēks iet mācīties kaligrāfijas kursos, tas nemaz nenozīmē šauro specializāciju, ka viņš visu mūžu tagad kādam parakstīs diplomus vai rakstīs studinājumus. Tas ir ceļš, kurā viņš trenē savu roku un ceļ savu garu. Un viņš vienkārši uzlabo savas cilvēciskās īpašības. Kā dzīvē turpmāk viņš to izmantos, to rādīs laiks, bet viņš nekad dzīvē par to nenožēlos. Mūsdienās